Sveiki visiem! Pēc Pasaules veselības organizācijas datiem katru gadu pasaules ekonomika zaudē apmēram 170 miljardus eiro depresijas un trauksmes traucējumu dēļ. Katru gadu 25% Eiropas Savienības iedzīvotāju cieš no šīm slimībām – depresijas un trauksmes. Viens no pieciem bērniem un jauniešiem slimo ar emocionālās veselības problēmām. Pasaulē katras 40 sekundes kāds iet bojā no pašnāvības. Mums patiktu domāt, ka šie dati rodas kaut kur citur, attālās valstīs, kur dzīves apstākļi ir ļoti atšķirīgi no mūsējiem. Diemžēl tā nav taisnība. Latvija ir 9. Vietā pašnāvību skaitā. Pēc pārisoru koordinācijas centra datiem 4% jauniešu vienā mēnesī Latvijā 4% jauniešu vienā mēnesī Latvijā tiek diagnosticēta depresija vai tās simptomi. Un es esmu pārliecināta, ka gan katrai no mums, klātesošajām, gan arī klausītājiem, ir bijusi situācija, kur viņi paši ir saskārušies vai bijuši līdzās kādam cilvēkam, kas cīnās ar emocionālās veselības problēmām. Šķiet, ka visi varam piekrist, ka tā ir liela problēma, un, diemžēl, tā paliek tikai lielāka. Kāda ir cena, ja turpināsim dzīvot tāpat kā līdz šim? Emocionālā veselība tiek uzskatīta par vērtīgu resursu un indikātoru sabiedrības kopējai veselībai. Mums vajadzīga laba un stabila emocionālā veselība, lai gūtu panākumus jebkurā dzīves jomā. Būtībā cena, ko mēs maksājam neārstējot emocionālās veselības traucējumus, ir ne tikai zaudēta produktivitāte un ekonomiskā vērtība, bet mūsu katra un mūsu līdzcilvēku iespēja priecāties un dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Šodien kopā ar mūsu sarunas dalībniecēm runāsim par to, ko mēs varam darīt, lai šo situāciju mainītu, kādi resursi ir pieejami un kam jāuzņemas finansiāla un morāla atbildība. Tagad ar prieku iepazīstinājušu jūs ar mūsu sarunas dalībniecēm. Laura Valaina, ārste psihoterapeite, RSU psihosomātikas un psihoterapijas klīnika. Marta Krivade, Veselības ministras padomniece nozares politikas plānošanas jautājumos. Karmena Stepānova, 5LV raidījuma producente un ētera DJs. Labdien! Un Agnese Alksne, organizāciju ilgtspējas arhitekte, atbildīga biznesa vēstneši, programmas autore. Kā arī Marija Vaivade un es, Paula Elksne, mēs esam projekta Full līdzdibinātājas. Mazliet par pašu projektu pirms pievēršamies sarunai. Projekts Full norisinās nevalstiskās organizācijas Global Shapers Rīga ietvaros, un mūsu mērķis ir veidot dialogu starp sabiedrību un dažādu jomu ekspertiem par emocionālās un mentālās veselības jautājumiem. Un tieši tāpēc mēs arī šodien esam šeit, lai veidotu sarunu, rastu atbildes un varbūt uzdotu jaunus jautājumus sev un arī jums. Es šodien būšu sarunas moderatore, un Marija būs cilvēks, kas veidos saikni starp jums, klausītājiem un mums, sarunas dalībniecēm. Marija, lūdzu, pastāsti, kā klausītāji var iesaistīties sarunā. Jā, šīs sarunas dalībnieki esat arī visi jūs, un lai nodrošinātu tādu divpusējo komunikāciju, izmantosim rīku Slido. Tas nozīmē dodieties uz mājaslapu slido.com, Un tur būs loks, kur ievadīt kodu. Mūsu sarunas kods ir cena. Un ievadot šo te kodu, jūs redzēsiet divas sadaļas. Viena ir Q&A, kur jūs varat uzdot jebkādu jautājumu dalībniecēm, uz kuriem tad viņas atbildēs diskusijas noslēguma daļā, kā arī polls sadaļu, kur ir vairāki jautājumi, kurus diskusijas laikā uzdosim jums, un jūs varēsiet nobalsot par atbildi, kas jums šķiet visatbilstošākā. Jā, tātad sāksim sarunu, lai sāktu to tā pa īstam un sāktu runāt par to, ko mēs varam darīt emocionālās veselības uzlabošanai. Svarīgi saprast, kas tā īsti ir, tāpēc vēršos pie tevis, Laura. Vai tu vari lūdzu pastāstīt, kas īstenībā slēpjas aiz terminiem emocionālā, ja mentālā, ir vēl dažādi citādi nosaukumi, tātad šī veselība, un kā zināt, ka tu pats vai kāds tavs līdzcilvēks ir saskāries ar šīs veselības problēmām, kādi ir tie indikātori? Paldies par šo jautājumu. Tu jau iesāki, ka ir dažādi nosaukumi – emocionālā, mentālā, psihiskā. Es kā ārsts pieturos pie termina psihiskā veselība, jo tā ir mūsu viena no funkcijām un ķermeņa sastāvdaļām psihe. Un psihiskās veselības galvenais kritērijs ir kontakts ar realitāti. Un tas ir četros virzienos.
Pirmais ir tas, psihisko veselību nosaka, ka mēs zinām, ko mēs vēlamies, kas mums ir nepieciešams, un atbilstoši mūsu spējām mēs varam to realizēt. Tā būtu pirmā daļa. Otrā ir tā, ka mēs esam radoši un produktīvi. Trešā, mēs spējam iekļauties sabiedrībā un sabiedrībai kaut ko pretī arī dot. Tātad ņemt no sabiedrības un dot. Un ceturtā ir tā, ka mēs spējam tik galā ar ikdienas stresoriem, kas mums katram pietiek. Un ja visas šīs četras jomas balansē un ir kontaktā ar to, kas mums ir apkārt, kādā vidē mēs atrodamies un kas ir mūsu stiprās un ājās puses, cilvēks ir emocionālā labsajūtā. Tad mēs varam teikt, ka psihiskā veselība ir laba. Ja tiklīdz kādā no šām četrām vietām kaut kas pieklibo, tajā brīdī cilvēks jūtās emocionāli nelabi, emocionālā nelabsajūtā. Un tad atkarībā no ilguma, kādā tas ir, tad jau mēs varam domāt, vai tur ir depresijas simptomātika, trauksmes simptomātika un tā tālāk. Depresija tad lielākoties būtu tāds nomākums un domu un sajūtu un runas un tempu un darba spēju zudums. Trauksme ir tāda pārlieku liela emocija par to, ka kaut kas slikts notiks un ka mēs visu laiku dzīvēm domās par nākotni un neesam kontaktā ar realitāti. Un tad jā, un ja mēs redzam, ka cilvēks tiešām vai pārāk zemu sevi vērtē vai pārāk daudz uztraucās par visu kaut ko un nespēj pilnvērtīgi dzīvot, tajā brīdī mēs runājam par psihiskās veselības traucējumiem lielākā vai mazākā mērā. Mm. Labi, jā. Paldies. Tad mēģināsim pieturēties pie arī šīs definīcijas un domāt par šo sarunas laikā, lai būtu tāds viens sākumpunkts. Tad virzoties uz priekšu, vismaz man ir tā, un zinu, ka daudziem sabiedrībā arī ir tā, ka domājot par emocionālo veselību, parasti ir tās divas galvenās problēmjomas, kas nāk prātā. Pirmā ir tā, ka daudzi vienkārši baidās runāt par šo tēmu. Cilvēki baidās meklēt palīdzību, viņi baidās tikt ielikti kaut kādos sarakstos vai kaut kā īpaši klasificēti. Nu, īsāk sakot, ap šo tēmu ir stigma. Otrā problēma. Kad cilvēki saņemās meklēt šo palīdzību vai kad viņi nonāk tādā situācijā, kad viņi vairs nevar to nemeklēt, viņi nezina, kur vērsties. Tā ir dārga, šī palīdzība ir dārga un nepieejama. Kura, jūsuprāt, no šīm ir lielākā problēma? Vai mēs varam to tā izdalīt arī? Jā, varbūt. Marta, vēlēs sākt? Jā, paldies par jautājumu. Es domāju, ka mēs nevaram nodalīt šīs lietas vienu no otras, jo no vienas puses, ja ir labs pakalpojums pieejams, kvalitatīvs, tad viņš runā pats par sevi un viņš arī piedalās stigmas mazināšanā. No otras puses, protams, ka ja pakalpojums ir pieejams un uz viņam nav pietiekami liels pieprasījums, tad iespējams ir jāmeklē sabiedrībā, sabiedrības mītos un aizspriedumos, dažādos par jautājumiem, kas ir vēršanās pēc palīdzības. Un Latvijā ir abas divas šīs puses. Es teiktu tāpat kā jebkurā pasaules valstī. Es gribētu atzīmēt, ka nevajadzētu arī dzīvot tādās ilūzijās, ka stigmu pilnībā ir iespējams šajā jautājumā likvidēt. Tā tas nav pat vislabklājīgākajās valstīs, un patiesībā tā būtu vēl atsevišķa diskusija filozofa iesaistas vērta, kāpēc tas tā ir, ka mums ir grūtāk runāt un atzīt un meklēt palīdzību, kad mums ir sarežģījumi ar psihisko veselību, nekā, ja mums sāp roka vai vēders. Tā kā es domāju, ka tas ir pilnīgi absolūti neatraujamas lietas, ja jūs ļausiet man ķerties vērsim, tā teikt, pie ragiem un runāt tieši par Latviju, tad Latvijā pakalpojums ir nevienmērīgi pieejams. Mm. Es teiktu, ka Rīga ir diezgan labā situācijā. Mums ir vismaz divi brīnišķīgi labi centri, valsts apmaksāti, kur ir pieejama gan ārstu psihiatru palīdzība, gan terapeitiskā palīdzība, un tur cilvēkiem nav jāpaliek pa nakti, tad viņš var aiziet saņemt savu pakalpojumu un pēc tam doties mājās. Un es teiktu, ka tās rindas galīgi nav lielas, atkal skatoties, kā veicas daudz labklājīgākās valstīs. No otras puses reģionos situācija ir daudz grūtāka, tā kā tas pakalpojums ir diezgan nevienmērīgs. Un stigma mums ir tāda pilnīgi normāla stigma, kā jebkurā Austrum Eiropas valstī, es teiktu tā. Jā.
Kamēr varbūt pārējās dalībnieces vēl apdomā savas atbildes, Marija, varbūt pastāsti, kā arī skatītāji var iesaistīties. Jā, mēs gribam zināt arī jūsu domas, kā jums šķiet, vai lielāka problēma ir aizspriedumi vai palīdzības nepieejamība. Tāpēc šis ir brīdis, kad doties uz slaidu.com un ievadot kodu cena, jums parādīsies live polls sadaļa, kur tad uzdodam šo jautājumu. Un tad varianti ir vai nu, ka jūs vairākas liecitiet uz to, ka lielāka problēma ir stigma vai arī profesionālās palīdzības nepieejamība. Un tad vēlāk arī apskatīsimies, kādi ir rezultāti. Jā. Agnese, varbūt tev ir komentārs par šo jautājumu? Jā, paldies par to vārdu. Laikam es varētu teikt, ka, lai mēs nonāktu jau līdz pakalpojumam vai līdz stigmai, ir ceļa laika posmam kaut kādam ir jānonāk. Un cilvēks, dzīvojot savu dzīvi, viņam nav tikai viņa ģimenes un personīgā dzīve un personīga izaicinājuma, bet viņam arī ir darba dzīve. Un darba dzīve sastāda vienu trešo daļu no viņa kopējās visas dzīves apjoma. Mēs tur pavadām ļoti daudz laika. Un arī pēc Pasaules veselības organizācijas datiem viens no šīs te izraisītājiem mentālās veselības, tāpēc psihiskās veselības traucējumiem, ja tas ir pareizi, rodās no stresa darbā, darba vidē, un tad brīdī, kad tas jau notiek, un mēs jau meklējam šo palīdzību, tas ir ļoti labi, ja valsts var dot šo atbalstu, vai cilvēki zina, kur vērsties, vai viņam ir atbalstoša iekšēja sabiedrība, kur saka, nu, tu jau drīkst iet. Bet, lai līdz tam nenonāktu, ir vesela virkna lieta, ko var darīt. Un es domāju, ka mēs šodien arī tam pieskarsimies. Un tāpēc es domāju, ka šajā te mūsu diskusijā būtu labi arī padomāt par to, lai mēs tur nenokļūtu tālu. Un mēs par to arī varam tad parunāt un padiskutēt, kāpēc tā notiek. Jā, viennozīmīgi, es domāju, mēs pieskarsimies vairāk tam, kā tur nenonākt, un tieši vairāk arī darba devēju lomai, kā tur nenonākt. Tā kā, jā, paldies. Karmena, varbūt tev ir kāds komentārs? Es, paldies tev, gribētu piekrist Martai par to, ka tas nav nodalāms, jo laikā, kad es meklēju palīdzību, jā, Rīgā viņi ir viegli atrast, bet, kad tu sāc meklēt šo palīdzību, nu, tagad jau tu zini to, ka tev jāaiziet cauri iespējams vairākiem speciālistiem, kamēr tu atrodi savu, tu nevar vienkārši aiziet pie viena. Tāpat arī no draugiem, kas ir meklējuši palīdzību, un esmu dzirdējusi, ka arī viņos pašos, ja viņiem ir šīs tam psihiskās problēmas, viņos pašos ir šī ta stigma par tiem tieši sarakstiem, kuras būs uzskaitē, un tad visi redzēs un redzēs potenciālai darba devēji, un arī tas, kad ir jāgrib cilvēkam pašam meklēt, nu jāgrib vispār ir vērsties pēc palīdzības un to atrast. Un atkal, jā, nu stigma ir pašos gan tajos, kas ir skarti, gan citos ap viņiem, un es nedomāju, ka mēs tā arī, jā, tiešām atbrīvosimies no stigmas. Ir vienkārši iespēja cilvēkiem stāstīt, ka tas nav nekas tāds, par ko vajadzētu baidīties runāt un tam līdzīgi. Jā, jā. Viennozīmīgi. Un, Laura, tad varbūt pēdējais komentārs no tevis kā ārsta par šo jautājumu. Paldies. Šīs ir divas lietas, par ko mēs runājam. Tad stigma un pieejamība, bet tam apakšā ir vēl viena sadaļa, kas ir diezgan bēdīgā stāvokļa Latvijā vispār zināšanas, ka ir normāli justies labi un kad ir normāli, nu tā, kuros brīžos mēs jūtamies labi un tas ir okay, un kuros brīžos tas, ka es jūtos slikti, tas vairāk nav okay, jo daudzi cilvēki nesaprot, ka viņi ilgstoši dzīvo emocionālā nelabsajūtā, jo viņi ir redzējuši, ka atnāk vecāki no darba un viss ir vecākiem slikti, darbs ne tāds, politika ne tāda, nu tā kā, un tad viņi aiziet uz skolu, aug, iet uz skolu, un tāpēc ir neapmierināti skolotāji, kuriem algas mazas un viss tā, un citās skolas vēl kaut kas un tā tālāk, un tad viņš aug, un ja cilvēks šādā vidē lielākoties uzturās, viņš to uztur par normu, un viņam jau tā nešķiet problēma. Viņam tas, nu, ko tu sūdzies, ja tev kaut kas ir? Un tajā brīdī jau mums veidojās tā arī stigma, ka lēs, nu visiem taču ir slikti. Nu, tā kā, ar ko tu esi sliktāks par mani vai kaut kā tā? Un mums tā problēma, manuprāt, ir vēl tā kā zemākā līmenī, ka trūkst informācijas par to, kas vispār ir psihiskā veselība un kad ir laba psihiskā veselība un kad nav. Un tad, ja šis līmenis ir zināms un apgūts cilvēkiem, tad viņi spēja piefiksēt, o, ar mani nav kārtība, vai es esmu ilgstoši nomākts, vai es nespēju sasniegt savus dzīves mērķus, vai es esmu panikā, man ir panikas laikums un izrādās, tas nav kārtībā, tā nav visiem. Un tad ir tas nākamais, tad ir stigma, kurai ir jātiek pāri, un tas arī ir atkarībā no tās sociālās vidas, kur mēs esam. Un tas aizkavē kaut kādu daļu
Protams, un es piekrītu, ka tas tā ir visās pasaules malās. Mēs skatāmies, kur mēs gribam par stigmu runā, un viņu cenšas kliedēt, un kaut kādu sabiedrības daļu izdodas uzrunāt, un to tematu pavērst ne tik grūtu. Un tad, kad cilvēks tiek pāritai stigmai, viņš iet pakaļ palīdzībā, un tad viņš apjūk. Jo pretī tev ir psiho, un tad psiho visiem ir tāds ak dieniņās, tikai ne man, un tad ir psihologi, psihoterapeiti, psihiatri, un tad vēl psihoterapeiti sadalās, kur ir ārsti, un kuri nav ārsti, un tad cilvēks tā visu apjūk. Mm. Un kā arī Karmen teica, un tad tu izēji cauri visu kaut kam, un tu esi apjūcis, tā kā pat, ja tu gribi meklēt, tu jau, nu, tas apjūkums ir tik liels šajā nozarē Latvijā, ka, un, nu, ne tikai, ka, manuprāt, tas ir ļoti līdzvērtīgas lietas, gan stigma, gan pieejamība, un par reģioniem īpaši, pati, kā esmu ārsta un strādāju Rīgā un no reģioniem, pašu ārstu psihoterapeitu ir ļoti maz Latvijā, pie kā tiešām, ka tu zini, ka tu vari nosūtīt un būs kvalitatīva arī terapeitiskā palīdzība. Un, nu, pieejamība arī ir ļoti, ļoti nozīmīgs faktors. Jā. Izklausās, ka jau no šīm ievada atbildē mums ir temati nākamajiem 10 gadiem lampai. Tā kā noteikti tas tikai parāda, cik šis jautājums ir liels un plašs un cik daudz dažādu slāņu tur īstenībā ir, kur katru no jums pieminēja kaut ko, par ko mēs varbūt pieskarsimies šodien, bet noteikti mums nebūs laika ieiet detaļās, bet jā, man šeit šis bija tāds ļoti labs ievads, lai saprastu, cik daudz par šo var runāt un cik daudz mēs vēl nezinām īstenībā visi un cik daudz kopā varam palikt saprotošāki un varbūt tomēr mazliet mazināt to stigmu, lai gan viņa ir normāla kā visiem. Marija, varbūt tu vari pastāstīt, ko skatītāji par šo domā? Jā, pagaidām pārliecinoši uzvaru variants par stigmu, un ir arī komentāri, ka cilvēki bieži vien līdz pēdējiem brīdim vairās no palīdzības jau uzskata, ka paši tiks galā, bet, diemžēl, tas tā nevienmēr notiek. Mm. Jā. Nu, tad varbūt atbildot arī skatītājiem un paturpinot to, ka viņiem šķiet, ka stigma ir tiešām lielāka problēma, mēs arī gribējām pajautāt par to, kā, un tagad versīšos sākumā vismaz pie Karmenes, kā tu vērtē situāciju medijos, mediju lomu stigmas mazināšanā, un arī to, cik atvērts ir klausītājs dzirdēt par šīm lietām un pats domāt par šīm lietām. Kā to šķiet? Sākot ar klausītāju, manuprāt, tas ir atkarīgs arī no cilvēka, jo arī es, nu, par to, ko es esmu likusi sociālajos tīklos, runājot par psihisko veselību, cilvēki ir, kas saka lieliski, forši, paldies, ka tu par to runā, un tad ir pretējā puse, kam uzreiz ir pretreakcija, ka par to nav jārunā, tas nav normāli par to runāt, tam ir jāpaliek kaut kur citur, vai ārsta kabinetos, vai jebkur. Es uzskatu, ka mediji var darīt vairāk, un man šeit jau dara, salīdzinot ar to, kā bija pirms kaut kādiem 4-5 gadiem, kad bija kaut kāda informācija jāmeklē, tad tagad jau sāk šie jautājumi celties, un rodās arī vairāk informācijas. Reizēm ir jautājums par to, kā to pasniedz, nu, ja tas ir tāds, nezinu, klikšķu virsraksts par psihisko veselību vai kaut ko tamlīdzīgu, vai atkal kāds tev stāsta, ka, nu, pasmaidi un viss būs labi, un viss nokārtosies, un depresija kaut kur pazudīs. Tad, jā, nu tāda man gluži nepatīk, bet pārsvarā man gribētos tiešām teikt, ka ir labāk, kā bija, un cilvēkiem tomēr mēģina pastāstīt, un bieži vien mēģina atrast kontaktu arī ar tiem, kuriem ir bail no šiem tematiem, jo nav, nu, ka ir tā kauna sajūta, tu jūties slikti, tev kaut kas ir noticis, tev ir trauksme, tu jūties slikti, par to tev ir kauns, jo tu vēl par to izlasi, tad vispār tev, nu, grib aizvērties ciet pret visu. Mm. Jā, tas ir... Tas ir interesanti. Par tiem klikšķu virsrakstiem, jā, man šķiet, ka tas varbūt vismaz manās acīs, tas ir vēl viens pierādījums par to, cik maz mēs zinām, par to, kur roda šī problēma, jo es vismaz gribētu domāt, ka cilvēki ar to nedomā neko ļaunu, ka viņi tiešām grib palīdzēt ar šo pasmaidi, aicinājumu. Bet varbūt nav šīs te izpratnes, nav izvēdojusies izpratni, ja tu neesi saskāries, ja tavā ģimenē neviens nav saskāries, tu neesi vispār interesējis, jo tev vienkārši tas nav tavā, nezinu, tur dienas kārtībā vai dzīves pieredzē, tu jau arī neiedomāsies, ka kādam tas būs tāds, nu, ka tu atbiedēsi arī kādu cilvēku. Mm, jā, man šeit tieši. Tas arī bijis arī tāda cita pieredze, ka tad brīdī, kad cilvēki sāk par to dalīties un tu saņem drosmi un to pasaki, apkārt cilvēki sāk atvērties un īstenībā stāsta par savu pozitīvo vai dažreiz negatīvo pieredzi. Un tas ļoti ir, nu, tāda drosme ir jāsaņem pašam sev un jāpasaka, ka tu esi to problēmu risinājis vai, nu, vai vienkārši situāciju.
Ja mums negribas teikt, ka tā ir problēma. un tad, kas notiek, kas man pieredze bija tāda, ka tiešām arvien vairāk un vairāk cilvēki atklāti atzīstās, jā, es arī, vai tur pirms gadiem pieciem, vai atceries, ka es toreiz to. Un tas tik ļoti iedrošina, bet tev pašam tomēr ir tas pirmais solis. Nu, tā kā jā, tev ir jāpārkāp pāri un jāsāk runāt. Jo tad iespējams tu uzzināsi to, ka kādam tavam... Nezinu, draugam ir bijušas šādas situācijas, bet jūs par to nerunājat, jo vien šķiet, ka no. Jā, nevienam tā nav. Īstenībā viens otram arī, protams, var palīdzēt. Jā, varbūt kādai no jums arī ir komentārs par šo? Man šeit ir ļoti vērtīgi tas, ko pieminēja, ir kauns. Mēs esam kaunināta sabiedrība. un mums ir tiešām kauns runāt par kaut ko, kas mums ir ļoti svarīgs. Ja mums liekas, ka nē, nu tagad mani vai mani sabārs, vai vēl kaut kā, vai tā. Ja mēs pastāmies tajā pašā arī bērnu audzināšanā, kas notiek, vai kā bija agrāk, vai kā bija tagad, ļoti daudz bērni tika kaunināti, un kā arī nevarēja uzvēsties. Mēs aizskatvēja runājam par padomu laikiem un tā tālāk, ka tev, nu, tev bija kaut kā jāietilpst tajos rāmjos, tu nevarēji. Šobrīd tas ir, mēs nekauninam, es tā ļoti ceru, ka lielākā daļa nekaunina bērnus tik ļoti, kā tas ir bijis, kad mēs augām un ka mēs ļaujam bērniem izteikties un stāstīt, tā, tu esi dusmīgs un uz mammu tu arī vari būt dusmīgs, nevis no kostodoru, šajā nedrīkst. Un kauns ir tas, ka mums ir ļoti grūti pārkāpt. Īpaši mūsu sabiedrībā kauns, skaudība, dusmas, tas ir tas, no kā mēs bēgam trakākā no velna un liekas. Jā, tas ir interesanti, ka pat pašam ir kauns atzīt un runāt par to, un ka tā stigma īstenībā dzīvo mūsos iekšā tik ļoti, ka pat tad, kad tā ir mūsu problēma, tad tāpat tas ir ļoti sarežģīti. Nu jā, jo kaut kā vismaz personīgiem novērojumiem runājot par manu paaudzi, un šeit pat tiešām būtu vietā vārds emocionālā veselība, mums ir tā izpratne, ka laba dzīve ir tad, kad ir labas emocijas, ka ir labas un sliktas emocijas, bet mums neviens nav pastāstījis un iemācījis dzīves sākumā, ka patiesībā visu laiku cilvēkam notiek dabiska emocija pašregulēšanās, un ja es esmu dusmīgs, tad nāciet dusmas šurp, Un tad es esmu apgūvis metodes, kā viņas izlaist ārā, un tad viņas aiziet, un viss ir kārtībā, un nav labo vai slikto emociju. Visas emocijas ir brīnišķīgas, ja tikai es māku ar viņām pašregulēties, un katra no tām emocijām patiesībā man iedod, es nezinu, dusmas var iedot tādu radošumu reizēm, ja? Ko tu no mierīgas apmierināts dzīves nekad nesagaidīsi. Un tas var iedot tādu atspērienu punktu, ko izdarīt. Un, liekas, tas ir arī tas, kas reizēm kavē, nu, kas veido to kaunas sajūtu, jo tad man būs jāatzīst, ka manī ir, piemēram, ilgi kaut kur nogulsnējušās dusmas. Un patiesībā tas ir ne tikai atzīt, bet vispār viņas sevī pamanīt, jo reizēm, man liekas, cilvēki viņas tik ļoti tā saucamās sliktās emocijas sevī kaut kur noglabā, ka man pašam liekas, ka vispār es esmu tāds maigs un ļoti mierīgs cilvēks, bet tā, nu jā, un man šķiet, ka tā emocionālā pašregulācija, tas ir kaut kas, ar ko es ārkārtīgi lielu prieku skatos, ka bērniem un jauniem vecāki tagad ir daļa tiešām, kas palīdz savos bērnos veidot šo emocionālo pašregulāciju. Un es ceru, ka pēc 10-20 gadiem mēs dzīvosim patiešām tādā dzīvākā sabiedrībā, kur visas emocijas ir labas. Tā. Šo tāds hīts, ko parasti arī gan ar studentiem strādāt, gan uzstāties auditorijās, kas ir mums ir baltā un melnā skaudība. Un tad parasti es tā jautāju, interesanti, kāds ir mums neiromediatora atšķirība, ka tā ir baltā skaudība un ka tā ir melnā vai ļaunā vai nu kā, nu kur izdomā, ka emocija jau ir viena, bet mums ir grūti atzīt. Un tiešām tā vēlme dalīt pozitīvē un negatīvē, un tie visi domā pozitīvi un tā tālāk. No vienas puses, jā, mums ir jābūt ar tādu, varbūt, priecīgāku noskaņu uz dzīvi, bet ar domā pozitīvi reizēm tā kā cilvēkiem gribas kā ar nazi nogriezt to, kas ir tas sliktais un nepatīkamais, tas negatīvais, bet drīzāk emocijas arī parasti aicina domāt par nevis pozitīvā, negatīvā, bet patīkamā un nepatīkamā. Ir emocijas, kuras mums ir patīkami just un nepatīkami, un tad no tā tad mēs skatāmies, kā mēs viņus izmantojam. Man liekas, vēl viens aspekts, kas ir ļoti, viņš šeit sacaucās, bet mēs viņu nenosaucām īsti vārdā, ir drošība. Justies droši. Un tanī brīdī, kad, piemēram, cilvēks, ja viņš nejūtās droši
savā vidē, kur viņš dzīvo, un viena no tām vidēm ir darba vide, kur tu vari tās emocijas arī, nu, tā kā spēt izrēģēt, vai tu, piemēram, tevi pieņem, vai tev ir labvēlīga attieksme, vai tu, piemēram, vari paust savu viedokli, tu neesi apspiests, tev, nu, ir tāda veselīga tā emocionālā un psihiskā vide, klimats, un tu jūties droši, tad tu arī paliec produktīvs. Jo tie paši Pasaules veselības organizācijas dati rāda to, ka nevis izdevumi ir par to vislielākie valstīm, ka mēs sociālus, nu, šos pakalpojumus sniedzam, lai atvesaļotu cilvēkus, bet produktivitātes zudums un izkrišana no vispār darba vidas tenī brīdī, ka tu nespēji vairs tik galā ar tām savām emocijām un nemeklē palīdzību vai kā savādāk. Ja? Tā kā tas drošības aspekts, man liekas, arī ir tas, mums ir tāda iniciatīva, ļoti, ļoti jauka biznesa iniciatīva, kas saucās, nu, jauka, bet, nu, īstenībā ļoti praktiska dažādības harta, un tieši no šī te, lai nebūtu diskriminācija darba vietā, lai nebūtu šī stereotipizācija, un kas notiek, uzņēmums to attiecīgi, nu, vēlās strādāt, lai tā būtu, lai tā vide būtu droša, būtu atbalstoši. Un tas ir tas, uz ko ir jātiecās, nu, ne tikai mājās. Jā. Man šķiet, ka tas ir tik forši, ka mums tā saruna ievirzījās tāda pozitīva, un vismaz es dzirdēju tik daudz, ko mēs varam sākt darīt jau šodien, ko jaunie vecāki var mācīt bērniem, ko mēs varam darīt savā darba vidē, lai būtu labāk un būtu pozitīvāk. Man šķiet, tā bija ļoti patīkama ievirza no tās stigmas uz tomēr to, ko mēs tiešām varam darīt un kas ir tas labais. Bet vēl atgriežoties pie tās otras jautājuma daļas, ar ko mēs sākām, ka ir tās divas puses stigma, kurai tad mēs pieskārāmies, un tā otra daļa – palīdzības pieejamība vai nepieejamība. Šeit jau Marta skaidroja par to, ka varbūt ir pieejamā, kā mums šķiet, bet tomēr gribētos vēl mazliet tam pieskarties. Arī sākot strādāt ar šo projektu FU, mēs īstenībā secinājām to, ka informācijas un it īpaši no valsts iestādēm ir ļoti daudz. Taču tad, kad cilvēks nonāk tajā situācijā, kur viņam tiešām kaut ko vajag, ir ļoti grūti atrast vajadzīgo informāciju un saprast, kur vispār vērsties konkrētajā situācijā. Tāpēc vēlamies arī pajautāt skatītājiem, vai jūs zinātu, kur vērsties pēc profesionālas palīdzības, saskaroties ar emocionālās jeb mentālās veselības problēmām. Un tad šis ir brīdis atkal pievērsties slaidu. Mūsu pasākums ir pieejams ar kodu cena, un tad te sadaļā Live Polls šobrīd uzdodam šo te jautājumu. Redzam, ka jau daļa aktīvi atbild pagaidām. Jā, nē, ir tādi ļoti līdzīgi savā starpā. Tad pēc kaut kāda brīža tad paskatīsimies, kā tad esat nobalsojuši. Jā, un tad, jā, paturpinot šo, tad, Marta, varbūt tu vēlēsi vēl papildināt, ko tu jau minēji. Kas tad būtu jādara cilvēkam vai līdz cilvēkam, kurš redz, ka viņam blakus esošajam ir grūti? Piemēram, varbūt šķiet, ka tā varētu būt depresija vai kaut kāda emocionālās veselības traucējumi. Kur vērsties, kur meklēt šo palīdzību, kas ir pirmie soļi, ko darīt, ja šķiet, ka vairs nav labi, bet, jā. Es iesaku, un arī speciālisti iesaka, pirmais solis ir ģimenes ārsts. Un tas ir visdrošākais, vistuvākais solis, mums visvieglāk sasniedzamais, jo skaidrs, ka varbūt nav nemaz vajadzīga psihiatra palīdzība uzreiz. Ģimenes ārsts vislabāk novērtēs. Ejam pie ģimenes ārsta, pastāstam par situāciju, un tad viņš jau sniegs tālākas rekomendācijas. Varbūt, ka vajag aiziet pie psihiatra, varbūt, ka vajag uztaisīt kaut kādas analīzes, varbūt, ka ir kaut kādas citas lietas, ko viņš var ieteikt. Un tāpēc man liekas, ka visdrošāk ir vienkārši aiziet pirms pie ģimenes ārsta. Būtībā kā ar jebko citu sāpošu kāju vai roku vai vēderu. Jo, protams, ka ir tā situācija, ka mēs apjūkam psihiatri, ārsti, psihoterapeiti, parastie psihoterapeiti, dažādi veidi psihologi, neirologus vēl ir. Un es esmu dzirdējis, ka tagad cilvēki, ja viņiem šausmīgi negribas iet pie kādu, kuram vārds sākas ar psih, tad viņi aiziet pie kouča, kas ir, nu, vispār jau tā kā drusku bīstami, jo koučs tomēr atbild drusku par kaut ko citu, nevis par depresijas ārstēšanu. Jā. Tā kā visdrošāk doties vienkārši pie ģimenes ārsta, un
Es ceru, ka jums visiem ir labs ģimenes ārsts, ar kuru jūs esat, ar kuru jums ir izveidojusies laba sadarbība, un viņš arī brīnišķīgi novirzīs tālāk, kas ir jādara. Mm. Īstenībā pat šis ieteikums man šķiet ir tik ļoti problēmu normalizējoši, tā kā arī kuru problēmu tu ej pie sava ģimenes ārsta, tad arī ar šo tu turēji. Tas ir tā. Bet es tomēr pieminēšu uzreiz vienu lietu, kas ir īpaši reģionos. Es zinu, ka cilvēkiem reizēm ir, tā kā viņi saka, ka man ir neērti iet pie ģimenes ārsta, jo man ir maza pilsētiņa, man liekas, ka tad visi zinās, kas par to esmu runājusi. Un tādas situācijas var būt. Nesabēdājieties, tad vienkārši meklējiet, piemēram, tuvāko psihiatru, valsts apmaksāto psihiatru, kas ir jūsu reģionā. To jūs varat noskaidrot, piemēram, Nacionālā veselības dienesta mājaslapā. Ir arī, var paskatīties elektroniski rindas LV, kādas ir rindas, pie kura psihiatra. Pie psihiatra nav vajadzīgs nosūtījums, var vienkārši iet pa taisno, un tas ir valsts apmaksāts pakalpojums. Tas ir gadījumā, ja jūs nejūtaties gluži tomēr ērti, iet lūgt palīdzību ģimenes ārstam. Mm. Jā, paldies, man liekas, bija ļoti specifiski noteikti vērtīgi. Laura, varbūt tu gribi pakomentēt kaut ko par šo no ārsta perspektīvas? Es pievienojos teiktiem, ka ir vērtīgi sākt ar pašu pamatu. Ģimenes ārsts vai psihiatrs, kas ir, kā teica, pie psihiatra bez norīkojuma, tāpat ārsts, psihoterapeits arī var izvērtēt, mēs esam ārsti, nu, tā kā diagnosticēt, un tā, bet ārstiem, psihoterapeitiem mēs neesam valsts apmaksāti, un tur arī mums ir tik, cik ir, un ir rindas, un tas noteikti nebūs ātrākais pie psihiatra vai ģimenes ārsta, jūs noteikti tiksiet daudz ātrāk. Bet ir situācijas, kurās, nu, kad ir steidzamāk nepieciešams vai, nu, kad reizēm ir jāizlaiž tas ģimenes ārsts un jāiet pie psihiatra, tad, ja tiešām ir ļoti smags stāvoklis, no rītiem nevar izkāpt no gultas un darba produktivitāte ir pilnībā lejā un reizēm var sākties dažādi arī psihotiski simptomi, halucinācijas un tā tālāk. Tādos gadījumos gan ir vēlams pie psihiatra kā pie pirmā vērsties, bet, nu, tā ikdienā ģimenes ārsts. Un es ieteiktu psihiskās veselības jomā jebkurā gadījumā vērsties pie ārsta. Pat ja jūs esat kādā situācijā, kur jums, nezinu, nu, kaut kas noteikti, jūs esat, un tur nav jums ģimenes ārstumā vai nav psihiatrs, jūs ejat pie ārsta, nu, ko to ir pie neirologa vai pie traumologa, nu, pamat zināšanas būs, viņi jums pateiks tiešām pie kā vērsties, aicinu iet pie ārstiem, vispirms, nevis koučiem, piemēram, vai tā tālāk. Un, ja viņiem ir tiešām sava specifika, arī psihologam ir sava specifika, un tie paši psihologi, viņi nedrīkst likt diagnozi. Gan pēc klasifikatora pie visa psihologs ir sociālo zinātņu pārstāvis. Viņš nav veselības aprūpes darbinieks. Viņi ir apmācīti vai nu strādāt atbalsta terapijā, daži kognitīvi behaviorālē, un izvērtēt varbūt testu līmenī vai tā, bet, ja jums kāds psihologs liek diagnozi, Tas nav okay tajā brīdī. Diagnozi vai tādu liek ārsts un ir pie ārsta nepieciešams vērsties. Mm. Jā, un tad ieteikums paplašinās, bet man šķiet tas pamats, ko atcerēties, ka ejiet pie ārsta, tas ir diezgan vienkārši. Karmina, varbūt tu gribi mazliet padalīties tavā pieredzē. Kā... Es teiktu to, ka tad tiešām ir jābūt labām attiecībām ar ģimenes ārstu, ja nav galīgi slikti, neduriet kā es un neskriet uz uzņemšanu. Jo, es atceros pirmo reizi, un es jūtu, ka kaut kas kaut kad būs pirms kaut kādiem 10, nē, mazā bišķiņa gadiem, kad bija pirmā panikas lēkma, un, nu, bija tie dūriens sirdī, un, protams, man pēc tam vīrieši internetā rakstīja, ka nē, tev bija kuņa atvilns, nevis trauksmes sajūta, paldies viņiem, kuņi man uzstādīja diagnozes, bet es atceros pirmo to lēkmi, kad es vienkārši, Es pateicu, vediet man, nu, savam vienam draugam, pateicu, vediet man uz slimnīcas uzņemšanu. Un tad es uztaisīju tur traci par to, ka man ir sirds liek, man viss ir slikti. Un viņa vienkārši lūdzu pie primārās aprūpas ārsta, kur arī viņa pateica, ka, principā, nu, tā vienkārši bija panikas lēkma un neja pie sava ģimenes ārsta. Un tad, jā, bija šis klasiskais ceļš, ģimenes ārsts, neirologs, lai pārbaudītu, vai nav kaut kas galvā, vai asinsvadi ir kārtībā galvas un viss pārējais. Un tad, jā, teicu to, ka, nu, nekas tāds nav, bet var redzēt, ka ir stress un viss pārējais un meklē tieši speciālistu, jā. Mm. Un tāds viss notika, bet es zinu arī, ka ļoti daudz citi, kuriem ir šīs panikas laikums, arī viņi raksta gan Twitterī, gan visur citur, jā, ka viņi brauc uz uzņemšanu, jo tu jā brīdī jau nedomā, nu, tu nedomā, kas tas ir, tev vienkārši slikti, un, protams, tu var izsaukt ātro palīdzību, tu var aizbraukt uz uzņemšanu.
Tas jau ir kriterijs panikas laikmai. Tad tev liekas, ka tu tiešām nomirsi. Jā, tu nomirsi, bet man ļoti palīdzēja, ka man ārsts paprasīja, nu es vairāk, man bija sākumā tas, jā, nomiršu, nāves bāles kaut kādas, kas nekad nebija bijušas, bet tad man nākamais posms bija, ka man bija bāle, ka nevis es nomiršu, bet noģībšu, un man ārsta višķiņi noklišķinās smadzenes tajā laikā paprasot, un tu noģībsi, un... Tev kāds, man teikt, palīdzēs, ne jau tu paliks viena pati, nezinu, uz ielas vai transportā. Un, protams, un prieks, ka šāds ārsts ir bijis, kurš to pajautā, jo nereti tā attieksme nu, ir tā kā tā aprakstīt, aizbrauc pacientu uz slimnīcu ar tiešām ar sāpēm krūtīs elpas trūkumu un panikas izjūtu un pasaka, ka jums nekā nav, un tad cilvēkam ir, kā man nav, man bija, kā jā, nav. Tu jūti, kad, tu pats jā. Jūti, ka tev tas ir, un tev pasaka, ka nē, nav nekas, un tāds... Un tajā brīdī ir svarīgi, lai jūs tiek, lai ģimenes ārsts ir atsaucīgs vai psihiatrs, jo nu, tā nav tās izjūtas, ir īstas, viņas nav izdomātas. Nereti ir tendence sabiedrībā teikt, nu, ko tu pārspielā, tad taču nekā nav, tu uztaisīji kardiogramu, viss tev kārtībā. Bet tās ir īstas sajūtas, ko cilvēki jūt. Un tās ir milzīgas bailes, tā ir milzīga panika un tieši arī šo stigmu dēļ, audzināšanas dēļ, sabiedrībai nereti ir tā attieksme beidz pārspīlēt, pasties viņam ir sliktāk, vai kas tad tev jau dzīvē viss ir labi, par ko tad tev tā varēja būt? Tev taču ir darbs un vieta, kur dzīvot. Jā, man patīk šīs tas sacensības, ka tiem ir sliktāk, nečīksti. Ir daži darba devēji, kuri, piemēram, sniedz atbalstu, un viņi to darīt vairākos veidos. Un tāda izplatītāka ir tas, ka, piemēram, apdrošināšanas polisē, ja viņiem tāds ir, viņi arī iekļauj arī šo te pakalpojumu. Un nu, tāds viens vairāk, no, ko man stāstījuši ir draugi, viņi saka, viņi neizmanto vienkārši. Nu, tāpēc, kad stigma, vai arī vienkārši nejūt, ka vajag, vai vēl nav notikusi tā lielā panikas laikmē. Tā kā darba devēji, kuri var atļauties un šajās te, nu, viņi vienkārši tās apdrošināšanās iekļaut to, viņi to var darīt. Otrs variants, viņi veido arī atbalsta grupas, piemēram, Eiropā eksistē bez arodbiedrībām un šiem uzticības pārstāvjiem, uzticības pārstāvjiem, nu, tā kā, kur var tur teikt par savām šīm te darba tiesībām, risināt jautājumus, ir arī blaku šīs uzticības personas par mentālo veselību, tāda kā mentori, un tad viņi veido šīs saucamās iekšējās grupas, vairāk tādas grupu terapijas, un tā kā tas arī ir vēl viens no risinājumiem. Un, bet visvienkāršākais risinājums varbūt ir mazliet jāatbrīvo tā iekšējā kultūra, ka tu kaut vai sāc brokastot ar saviem kolēģiem kopā vai aizēj pusdienās un tu ļauj viņiem runāt par to, kas viņiem ir svarīgs. Paldies, Agnes, tā bija ļoti laba pārēja arī uz nākamo jautājumu un nākamo tēmu, par ko mēs runāsim. Bet pirms tam arī varbūt tu vari pastāstīt, kā tad skatītāji, klausītāji jūtās un arī uzdot viņiem nākamo jautājumu, jo mēs gribam vēl no jums zināt. Tā, varam arī parādīt tagad uz ekrāna šajā brīdī, kā izskatās atbildes. Šeit nebija tāda viennozīmīga uzvarētāja auditoriju, šīs domas dalās, un lielākā daļa nezinātu, kur vērsties pēc profesionālas palīdzības. Un jā, un tad pie reizes tad varam uzdot jau nākamo jautājumu, kas tūlīt arī parādīsies. Uz ekrāna. Vai jūs būtu gatavi uzticēt savas emocionālās jeb mentālās veselības problēmas darba devējiem? Jā, tad jau sanāca ļoti labs ievads pārēja no iepriekšējā un šis jautājums. Un tad, jā, kā jūs noprotat, mēs tagad mazliet parunāsim par darba devēja lomu šajā visā jautājumā. Un arī tādam kā nelielam ievadam, tad, kad mēs sākām strādāt ar projektu Full, tas bija COVID-19 uzliesmojuma pašā karstākajā brīdī. Un mēs jau ilgi bijām domājuši, ka mēs kaut ko gribam darīt šajā jomā. Un tajā brīdī šķita, ka, ja mēs varam palīdzēt kaut vienam cilvēkam, tas ir jādara. Es gribētu teikt, ka mums tas ir izdevies ar Lauras palīdzību. Viņa atbildēja uz jautājumiem, ko cilvēki mums iesūtīja. Un neviens viena jautājums bija apmēram... Tas ceļš jautājumam bija tāds, ka situācija ir tik traka. Es uztraucos par saviem tuviniekiem. Tas man neļauj domāt par manu darbu. Un tad es uztraucos, ka es zaudēšu darbu. Un tas ir tāds kā cikls. Un, protams, ka šī situācija ir tāda ļoti ekstrēma, ko es tagad aprakstu, bet gan šādās situācijās, gan arī daudz vienkāršākās ikdienas situācijās, kāda ir tā darba devēja loma?
cik daudz darba devēji ir gatavi uzklausīt, cik daudz arī darba ņēmēji ir gatavi par to runāt, kādas vispār ir tās attiecības. Un, jā, varbūt, Agnes, tu vari komentēt, kāda ir tā vidējā temperatūra valstī, cik vispār tā saruna veidojās, kā tev no tavas katra punkta šķiet. Es zinu, ka jautājums ir ļoti plašs. Viņš ir plašs. Bet varbūt beigas pētījums tieši par Latvijas situāciju, bet spriežot pēc tā, nu, kas ir pieejams un kas ir zināms un ko strādājot ar atbildīgā biznesa teiksim, pārstāvjiem programmas laikā, ko mēs mācam viņus un stāstam un kā vajag, un viņi veido iniciatīvas, tad ir tā, ka sabiedrība arvien vairāk gaida no darba devējiem uzņemties šo lomu. Un to pierāda arī pētījums. Vīlens asociētas veids pētījumu 57% sagaida, ka darba devēji būtu tie, kas risinās viņu šīs ikdienas problēmas. Kāpēc? Ļoti vienkārši, manuprāt, Covid tur ir parādīja, jo mēs esam pilnīgi saplūduši mūsu darba dzīve un tie, kas nestrādā ražošanā, tad viņi, principā, tā darba dzīve visiem pārējiem ir ļoti saplūdusi ar personīgo dzīvi. Tas vēl viena lieta, ka uzņēmēji iedalās vairāk tādi, kuri mēģina dzīvot vēl pēc tradicionālās darbinieku un darba ņēmēju attiecībām. Nu, tad tu esi atnācis, tev maksāju, man neinteresē, man vajag rezultātu. Nu, tā ir tāda viena grupa, kuru vēl joprojām diezgan liela. Tad ir otra grupa, kas jau mēģina ieviest kaut kādas šīs te labās prakses un to dara formāli, neformāli, un parasti viņus notestē krīzes. Un tāds, kā, piemēram, Covid, man, piemēram, uzņēmums saka, mēs esam sociāli atbildīgi, mēs rūpējamies par saviem darbiniekiem, un tad brīdī, kad bija Covid, man īstenībā neinteresē, ka tev mājās ir divi bērni, kur tev bļauj Zoom, nu, ja tev ir iespēja tikt, jā, pie Zoom, tur, teiksim, vai citiem attālināt darba instrumentiem, un tev ir pašam jānodrošina, nezinu, tur galds, internet pieslēgums un tā. Nu, vien sakot, visas šīs tehniskās lietas, jā, tad notika milzīgs tests tiem uzņēmiem, kur tie bija. Un vēl viens tests notika tajā, ka ko un kā mēs atlaižam darbiniekus. Bija milzīgas atlaišanas. Dienā 300 cilvēks atlaida, dienā 700 cilvēks atlaida. Nu, tātad šis tas sociālais stress un šis finansiālais stress, nākotnes stress bija tik ārkārtīgi liels Covidā, ka viens arī no pētījumiem rāda to, ka pēc 20. Gada mēs īstenībā redzēsim tikai tos rezultātus, kādas emocionālās veselības problēmas būs šiem cilvēkiem. Un tad bija darba devēji, kur atkal norēģēja, un tieši tā šī trešā grupa, kuri uzskatīja to par savu pienākumu parūpēties. Un viņi par to pat īstenībā skaļi nerunāja. Viņi to vienkārši darīja normālā kārtībā, jo viņiem bija svarīgi saglabāt to cilvēku darba spējas, vispār kā darbinieku kā tādu, jo pēc tam atrast un ievest viņu atpakaļ darba vidē, jo viņi nu, plānoja atgriezties, pat īstenībā varbūt ar pārtraukumu 3-4 mēneši, tad viņiem tas maksā milzīgi vairāk. Nu, teiksim, tās summas, nezinu, ražojošā uzņēmumā vienu darbinieku apmācīt, kurš sāk strādāt un nes kaut kāds rezultāts vidēji 6000, 10000 eiro, ja? Nu, tā kā mēs no viņiem atbrīvot, nu, tas vienkārši ir tāds neloģisks, ekonomiski neloģisks risinājums. Bet, protams, ir uzņēmumi, kuri nevarēja savādāk darīt, viņi atlaid šos darbiniekus un jautājums, kā atlaid darbiniekus. Jo jūs saprotiet, kad atgriežoties atpakaļ intensitātei, darba devējiem vienalga būs ar no tiem cilvēkiem jāstrādā. Nu, nebūs pēkšņi, neizaugs jauna paudze pēc 4-5 mēnešiem, kad mēs atgriežamies tajos pašos apjomos. Tā vienkārši nenotiek. Un Covid, manuprāt, bija tāds fantastisks tests, diemžēl, vai par laimi dažiem uzņēmumiem, kur tā notika. Vēl viena lieta, ko es gribēju pieminēt, ka jauni cilvēki arvien vairāk pieprasa no darba devējiem šo te atbildību. Viņiem ir lielāka interese, viņi ir tādi bezbailīgāki. Viņi saka, man jau vēl viss priekšā, es varu mainīt to darba devēju, viņš pret man labi neizturās. Un tas ir tas, kas arī mainīs dinamiku nodarbinātībā. Esmu dzirdējusi vairākus stāstus par to, ka tad brīdī, kad cilvēki pazaudē bailes zaudēt darbu, viņi pilnīgi savādāk saskatīties savu darbdevēju. Viņi vairs nepakļaujās, un tu vairs neesi tik viegli vadāms, un tu vari izdarīt lēmumus, un tev pēkšņi tu vari sākt elpot, ja? Jo tad, kad tu esi pazaudējis šīs te bailes zaudēt,
nu, kaut kā tā, laikam, jā, ka tev ir tā sava iekšējā personīgā drošība, ka tu jau tiks galā, jā, tad, tad tu, principā, vairs nepakļaujies šādām te manipulatīvām attiecībām. Un uzņēmumi, pabeigšu vēl vienu lietu, uzņēmums, lai saprastu, ka viņa, viņam uzņēmumā varētu jau sākties problēmas, ka kaut kas nav kārtībā ar šo te psihisko veselību, emocionālo stāvokli un kolektīvu, ka kaut kas ir par daudz, ka sāk parādīties slimības lapas. Un slimības lapas īsas, garas, kaut kādi atvaļinājumi, parasti, kad neviens neņem atvaļinājumus, nepaziņošana, nu tā kā nesaskaņošana, es ar tevi tev nolieku pozīcijā, bet man taču pienākās, ja? Tātad visi mēs jau runājam par to, ka jau ir slikti. Ja? Tas ir tāds radītājs, ka jau vadītājiem jāsaprot, kaut kas nenotiek, nu tā kā vajag. Ir pārslodzes, ir jāpārskata darba procesi vai kā savādāk. Un es domāju, ka tas tagad būs arī redzams, ka tā arī notiek, cilvēki ir pārguruši, tie, kas Covidā ļoti daudz strādāja. Jā, jā tas ir tāds vienkārši indikators, ko jā. Paskatīties. Jā. Karmen, varbūt tu vari pakomentēt no tavas pieredzes, jo tu esi tas viens no drosmīgajiem. Manuprāt, tādu cilvēku nav daudz, kas runā un runā par šīm lietām. Un kā tavs darba devējs reaģējas uz to? Kā tu esi jutusies šajās situācijās? Paldies tev par šo te novērtējumu, jo ceru, ka cilvēks sāks vairāk runāt un nebaidīsies no tiem, kas raksta, ka visiem ir psihiskas problēmas un ārprāts. Bet es ar savu darbu devēju tajā laikā, kad bija pavisam slikti īsti, man šeit par to pat nerunāju, es kaut ko ieminējos, bet man tajā brīdī man nešķita vajadzīgs tikai stāstīt par to, jo tad vēl man bija iekšā tas, nu, ka es negribu, lai es zina, jo iespējams mani novērtēs. Nu, kā vājāku vai nespējīgāku darbinieku. Es sāku stāstīt, ka es nevaru atnākt laicīgi vai man ir uz nevaru aizbraukt uz darbu, jo man ir vēl jākāp transportā, jo man ir pareiks laiku. Es tikai to nestāstīju, es to biju kolēģi, kam es to pastāstīju, un tad jau, ka paliku labāk, man šķiet, ka varbūt darba devējs, mums ir milzīga struktūra, Latvijas rāda ir liela struktūra, bet ir manā tā kā 5LV, nu, varbūt uzzinu no tā, ko es Instagramā ielieku par psihisko veselību, vai kad es uzrakstu kaut ko, kas tā kā ir bijis kādreiz, tad varbūt uzzinam, bet jā, tas, ka tu darbā, nu, vispār tajā laikā man bija ļoti baila pateikt, jā, bailēs par to, ka, nu, ir arī citi cilvēki, kas izdarīt man darbu, un ja es nevaru, Un pēc ļoti pieeja, ka tagad jau mēs dzīvojam bišķiņu vidē, kur tā, sāk uztvert nopietnāk, ka tas nav tikai uznāca niķītis vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, tas ir labi, ka ir tā sajūta, ka ir mainījies uz labo pusi. Man šeit tas ir vēršam patīkami. Jā, tā kā mums lēnām laiks virzās uz otru pusi, tad es turpināšu ar nākamo jautājumu. Un mēs izrunājām jau diezgan daudz lietas, protams, pieskaroties tik daudz lietām, mēs nevarējām ieiet tādā dziļumā, bet man šķiet, ka bija daudz labi padomi, ko ņemt vērā cilvēkiem, kam interesē dažādas jomas, bet viena lieta, kam mēs nepieskārāmies, ir mēs katrs pats. Tā kā, lai cik daudz mēs gaidītu no valsts, no darba devēja, tomēr mēs katrs pats gribam būt spējīgs palīdzēt sev un saviem līdzcilvēkiem, ja mēs redzam, ka kaut kas nav tā, kā vajadzētu būt. Un tad es gribu jums jautāt, ko mēs katrs varam darīt ikdienā un varbūt tad, kad ir kāda jau sāsinātāka situācija, ko mums būtu jādara un kāda ir mūsu atbildība. Un arī tam visam pa virsu vēl arī kā mācēt nenovērsties. Jo man šķiet, ka ir diezgan viegli izlikties, ka tu neredzi. To ir vieglāk darīt, kā meklēt risinājumus. Tad varbūt no šī visa plašā jautājumu klāsta, tad ko mēs katrs varam darīt? Es priecētos no jums katrs dzirdēt kādu ieteikumu vai domu. Ja mēs runājam par līdzcilvēkiem vai kolēģiem vai tuviniekiem, nu, viena lieta, kas mums ir jāiemācās, ir vienkārši pajautāt, kā tu jūties. Ja mēs redzam, ka varbūt kaut kas nav kārtībā, nekautrēties, pajautāt. Un, ja cilvēks atbild, viss ok, nu, varbūt neapstāties pie tā. Jo, protams, ka bieži vien cilvēki, kuri jūtas slikti, īpaši tas ir, piemēram, depresijas gadījumā, kur līdzi nāk vainas sajūta vienmēr milzīga, ka varbūt pirmajā brīdī viņš arī neteiks, ka, nu, jā, klausies, es nevaru jau 3 mēnešus piecelties no gultas, ja? Tā kā ir svarīgi pajautāt, kā otrs cilvēks jūtās, pajautāt vairākas reizes un nemēģināt uzreiz piedāvāt dažādas risinājumus. Jo mums ļoti gribas tā kā
salabot situāciju, kaut kā palīdzēt otram reizēm. Bet patiesībā cilvēkam, kurš patiešām saskars ar mentālās veselības problēmām, tā pirmā svarīgākā lieta ir, ka viņš nejūtas viens, ka viņš nav izolēts, ka kāds viņā klausās, ka kāds viņu uzklausa. Un pēc tam, ja viņš pats saka, ka viņš gribētu meklēt palīdzību vai ka viņš nezin kur, tad, protams, ka mēs varam palīdzēt meklēt šo palīdzību kopā. Bet tā vienkārši prasme uzklausīt, kā otram iet un ieinteresēt uzklausīt, man liekas, ka tas ir visa pamatā. Un nekautrēties arī laikam saukt lietas īstajos vārdos. Mēs nepieskārāmies šodien tādam pavisam smagam tematam, kas ir pašnāvības. Bieži vien ir tā, ka cilvēki apkārt dod kaut kādus signālus par to, ka es neredzu vairs dzīvē jēgu, ka jums būtu labāk bez manis. Un ir pilnīgi ok tajā brīdī pajautāt, saka, lūdzu, vai tev ir pašnāvības domas, jo bieži vien mums tā kā ir piesardzība nosaukt vārdā to pašnāvību, kā pašnāvību, bet no tā noteikti nevajadzētu baidīties un ir jājautā tieši un skaidri. Mm. Tā. Bet varbūt tāds papildi jautājums, jo viens ir saņemties uzdot šo jautājumu, kas noteikti arī nav viegli. Otrs ir, ko darīt, ja šie cilvēki saka, jā, man ir šīs domas. Kāda varbūt ir tā atbalstošā reakcija? Nu, protams, tur noteikti ļoti daudz emocijas, tā kā nav patīkami to dzirdēt, noteikti viennozīmīgi. Bet jā, kas varbūt ir tā atbalstošā reakcija un kas tad man būtu jādara, ja es dzirdu šādu atbildi no sava līdzcilvēka? Mums ļoti gribētos, lai speciālisti pasaka to vienu konkrēto atbildi, ko mēs varētu iemācīties no galvas un pateikt, bet no ar attiecībām, diemžēl, tā nav. Katrs stāsts ir pilnīgi unikāls, bet mums ir jāveido tālāk saruna un jāmudina cilvēku mums uzticēties un ir dažādas situācijas. Varbūt cilvēks ir ļoti emocionāls, varbūt gluži otrādi. Viņš tādā ledus augstā sejas izteiksmē var pateikt, jā, es par to domāju jau sen. Un nē, es nejūtos izmisis, piemēram. Ja? Varbūt ļoti dažādas tās situācijas, bet galvenais ir veidot sarunu un aicināt viņu uzticēties un meklēt kopā palīdzību. Tās palīdzības iespējas ir ļoti dažādas. Varbūt ir tik kritiska situācija, kad nav jākautreiz saukt ātrā palīdzība. Mm-hmm. Ja? Ja ir tāda nu, tiešām psihoze cilvēkam, piemēram, vai ka ir, mēs redzam, ka situācija ir tāda, ka to tas varētu notikt, ir jāsauc ātrā palīdzība. Varbūt, ka ir jāpiezvan uz krīžu konsultāciju centru Skalbis, kas ir dienakti strādājoši uzticības tālrunis ne tikai cilvēkiem, kuriem ir pašnāvības domas, bet arī tiem, kuriem ir blakus šiem cilvēkiem. Ja mēs redzam, ka līdz cilvēkam ir šādas domas, mēs paņemam telefonu un piezvanam uz Skalbiem pajautājumu, kas mums tālāk ir jādara un kur mēs aprakstam to konkrēto situāciju. Tā kā, jā, tādu vienu konkrētu atbildi, es droši vien nesamelošu, diemžēl tāds nav, lai kā mēs gribētu atrisināt, ir jāveido saruna un uzticības pilnas attiecības. Jā, es domāju, ka tā jau ir tā labā atbilde, ka, nu, jā, protams, sliktākais noteikti būtu pašam nobīties un aizbēgt no tās sarunas un novērsties. Kas... Vai teikt, ej, nu viss taču būs kārtībā, pasties, cik forši. Citiem jau ir grūtāk, vai ne? Tu viss ir, viss kārtībā. Tas gan lūdzu, nemēģinam noliekt to, kā otrs cilvēks jūtas. Tas ir ļoti svarīgi. Jā. Mm. Ļoti labi pateici. Es nav ko piebilst, bet man... Es ceru, ka es nepārkāpšu kādas terapēta ieteikumus, bet lieta, kas es redzēju, ka ir nostrādājusi, ir likt otram justies, ka tas ir normāli. Justies šajā brīdī slikti. Nu, normalizēt to, ka tas nav... ka viņš nav kaut, vai viņa nav kaut kāds cilvēks, kuram ir kaut, nu, ka viņš ir tā kā nesabiedriskas daļa vai kā savādāk, ka viņš ir, tas ir normāli, tā var notikt ar jebkuru. Un to pierāda pētījumi, nu, tā vienkārši notikt. Un tas tā normalizēšana vai teikt, ka es esmu tur blakus un jebkuru, ko tu izlēmis, tā kā risinām kopā vai, ja tev vajag. Nu, tā, bet normalizēšana, nu, kad tas ir normāli, tas nav vārdabiski. Jā. Nu, es arī teiktu to, ka nav īsti ko piebilst, bet vienmēr atcerēties atgādināt, ka tu esi blakus vai būt blakus, un mūsdienās tas nenozīmē sēdēt blakus un gaidīt, ka tas cilvēks vērsies vaļā un stāstīs,
Bet likt viņam, nu, nevis likt saprast, bet ļaut apzināties, ka tu pacēlis telefonu klausuli, kad viņš zvanīs, jo ir bijuši gadījumi, kad cilvēks vienkārši nepacē tajā brīdī tam cilvēkam, kuram ir ļoti slikti, kurš zvana, un tad kaut kas notiek. Nu, viss sliktākais ir pašnāvība, bet principā jā, ka ir šie krīzes brīži. Un tā, nu, vienkārši skatīties, pieskatīt vienam otru, bet tas nenozīmē līst iekšā otra cilvēka telpā un visu laiku bakstīt un prasīt, vai tu ir labāk, vai tu ir labāk, bet kaut kā... Un pats gūtu. Jā, gandrīz, ka es esmu pajautājis, es esmu labs draugs, man vairs nekas nav jājautā un neapstāties pie tā, man viss ir kārtībā. Nu, tas nē, ja tu jūti, tu pazīsti savus draugus, tu pazīsti savu ģimeni, tu jūti emocionāli, kā ir un vai tiešām ir šis tev viss kārtībā. Visā, tas, ko es vēlos vēl šim visam klāt piebilst, ja mēs runājam paši par sevi, tad vispirms tā ir profilakse. Psihiskā veselība ir tas pats, tā ir veselība kopumā sastāv, nu, ja pēc PVO, ja mēs tā daudz šobrīd to lietojam šajā diskusijā, tad veselība ir fiziskā, psihiskā un sociālā labsajūta. Un visā šajās trīs jomās ir svarīga profilakse. Un arī psihiskā veselība ir svarīga, kas ir profilakse psihiskās veselības. Tāpat tas ir veselīgais dzīvesveids, kur es domāju, katram pajautāšu visi zina, kas ir veselīgs dzīvesveids, kustēties, ēst un tā. Ir svarīgi būt kontaktā ar to, kā es jūtos un nenoliekt tās jūtas. Jo tas ir normāli just visu emociju spektru. Jūs varat ieguglēt emociju klasifikatoriju, manuprāt, jūs 101 atradīsiet, bet viss ir normāli jums tā justies, gan jums pašam, gan otram. Un ja jūs saprotat, kā jūs jūtaties, tad jūs varat izmantot to kā tādu rīku, kas jums medie, ko tālāk darīt. Ja tas man signalizē, ka es jūtos nelabsajūtā, tad ok, kāpēc man šāda emocija, kas notika, vai es varu nākamreiz darīt citādāk. Nevis kritizēt un pārmest un vainot sevi, ka nē, nu tā kā tas ir tāds vai šitāds, bet ok, bija apstākļi, kā bija. Labi, tā es rīkojos, tām neparasti, ko es darīšu nākamreiz. Un tas ir tas, kā mēs varam palīdzēt sev, pirms mēs vēl esam tādā smagā emocionālā stāvoklī nonākuši. Un par līdzcilvēkiem, ko es vēlos vēl piebilst no dzirdētā klāt, par tiem padomiem, kas ir ļoti tipiski. Un kāpēc mēs tā daram? Liela daļa sabiedrības. Jo tā ir vieglāk. Mums ir grūti uzklausīt, ka tiešām otram grūtākās vizītes arī kā ārstam ir tad, ja tev pacients 45 minūtes raud. Jo tas nav viegli atrasties blakus. Un mēs tāpēc cenšamies dot padomus, aizēj tur pasties, tur tā, mēs tā kā atfutbulējamies nos no tā, lai mēs paši justos labāk, nevis tas otrs. Un tajā stāstā, kad arī mēs klausamies cilvēku, kuram ir emocionālās problēmas, ir svarīgi pašiem just, kurā brīdī, nu, tā kā fiksēt šeit, es jau sāku viņu mācīt, kā viņam rīkoties. Nē, stop, tas nozīmē, man pašam ir grūti, un es to godīgi arī pasaku, es saprotu, ka tev ir grūti, es redzu un es ticu, un es nenoliedzu tavas jūtas, tas ir normāli tavā visā situācijā. Bet es jūtu, ka arī man šobrīd ir grūti, ja mēs varam, nezinu, kā mēs šobrīd varam rīkoties. Jums ir svarīgi gan otram nenodarīt sliktu, gan arī pašam par sevi parūpēties. Un tas ir tāds cieņas jautājums, cieņa pret sevi un cieņa pret otru. Kas ir ar Eiropas Savienībā, nu, galvenais tāds pamatlikums. Cieņa ir galvenā vērtība. Jā. Man šeit šis bija tiešām fantastiski daudz labu un tiešām saprotamu ieteikumu. Un mēs esam pavisam tuvu sarunas noslēgumam. Un tad varbūt pavisam ātri arī vari pateikt, ko tad cilvēki teica par darba devējiem, jo to mēs... Jā. Aizmirsam apskatīt. Jā, 83% atbildēja, ka viņi neusticētos, kas nu, saiet kopā arī ar to, ko Kārmena minēja, un droši vien, ka ļoti daudz tā jūtas. Bet, jā, par jautājumiem. Mēs saņēmām ļoti daudz dažādus jautājumus. Nepagūsim atbildēt uz visiem, bet tādā gadījumā sarunājam tā, ka mēs drīzumā apkoposim atbildes rakstiskā veidā un publicēsim mūsu Facebook lapā full. Jā, tā kā... Es domāju, ka nepaspēsim atbildēt ne uz vienu jautājumu, jo mums ir palikusi apmēram minūte. Bet jā, mēs tiešām droši varat piesakot mūsu Facebook lapai, un tur gan jau, ka neliksim ierā arī mūsu dalībnieces, kurām man jāsaka liels paldies, ka šodien atradāt laiku un atnācāt. Man šķiet, šī bija brīnišķīga kompānija, ļoti dažādi viedokļi, pārstāvēti, ļoti labas domas, manuprāt, ar daudz tiešām praktiskiem ieteikumiem.
Un kas man pašai patika, bija tiešām tas, ka īstenībā jūs katra pateicāt kaut ko tik vienkāršu un tik izdarāmu ikdienā, ka es domāju, ka katrs, kas klausījās, varēja atrast kaut vai vienu lietu, ko rītdien vai šodien var sākt darīt citādāk vai kā saprast, kā labāk justies šajās situācijās, kuras viennozīmīgi ir sarežģītas. Un man patika šis noslēgums par cieņu. Man šķiet, tas ir ļoti skaisti, ka mums vajag cienīt vienam otru un prast ieklausīties. Es domāju, ja tā ir doma, ko varētu paņemt no šīs sarunas, tad noteikti jau paliktu labāk, ja mēs prastu ieklausīties sevī, kā tu, Marta, teici, jau sākumā atpazīt savas emocijas, ieklausīties citos un būt kopā un atbalstīt viens otru labos, bet arī šajos grūtajos brīžos. Tā kā jā, teikšu paldies un paldies Lampai par iespēju runāt par šo tik svarīgo tematu. Paldies. Paldies, ka vajadzētu.